Lai cilvēkiem ar invaliditāti nodrošinātu iespēju integrēties sabiedrībā, kā arī, lai tiktu ievērotas likuma noteiktās tiesības, pašvaldībām jānodrošina netraucēta fiziska piekļuve visām sabiedriskām ēkām. Šādu nosacījumu paredz apvienoto nāciju organizācijas konvencija par invalīdu tiesībām. Dokumentā minētos uzlabojumus paredzēts īstenot līdz 2014. gadam, tāpēc tiesības ar aicinājumu ziņot par ēku pieejamību saņēmis arī Rīgšķils novada pašvaldības sociālais dienests. Nu, protams, pietiekama piekļuve nav, bet nu, pamazām mēs viņu risināsim, bet tā īpaši mēs arī Rīgšķils ielās īpaši neredzam cilvēkus ratiņkrēslos. Viens varētu būt, ka viņu varbūt, nu, Rīgšķilē tieši nav tik daudz, un tas kā saka, paldies Dievam, ja viņi nav tik daudz, bet otrs, ko jūs jau teicu, vecie cilvēki kautrējas, un viņi neizmanto šo iespēju un nebrauc ārā no saviem īpašumiem. Abās pašvaldības skolās, Rīgšķils vidusskolā un Tīnuša pamatskolā, iekļūšana ir nodrošināta. Pati pašvaldība aktīvi risina problēmas domas telpās. Pie ēkas ir uzbūvētas vairākas uzbrauktuves, bet sociālā dienesta telpās ierīkots arī atbilstošas labierīcības. Īpaši aktuāls jautājums ir par piekļūšanu doktorātam, kas izvietots pašvaldības ēkas otrajā stāvā. Tas tiešām ir būtiski cilvēkiem nokļūt pie ārsta. Un kā risinājums tiek patreiz apspiests ar ārstu privātu praksēm, iegādāties, teiksim, ierīci tādu, kas pati, nu, kas palīgi ierīci, kas pati tā tad brauc pa kāpnēm un būtu, teiksim, iespējams viņu iegādāties. Lielākā problēma ir ar vecajām mājām, kuras vienkārši nav paredzētas cilvēkiem ar kustību traucējumiem un kuras pielāgot ir salīdzinoši grūti un dārgi. Jaunajās mājās vai ēkās, kuras tiek renovētas, jau automātiski tiek paredzēta opcija uzbraukt uz cilvēkiem, kuri pārvietojas rītiņkrēslos, norāda Dzintra Švirkste. Viņa arī piebilst, ka aizdītie gadā sūdzību pašvaldībā saņemta no vienas personas, kam bijusi apgrūtināta piekļuva vēlēšanu iecirknim. Zanda Treško, Ogres televīzija.